Centrālā vēlēšana komisija tieši pirms divām nedēļām apstiprināja Eiropas parlamenta vēlēšanu rezultātus. 9 deputātu vietas Latvijā ieguvuši 7 no 16 vēlēšanās reģistrētiem deputātu kandidātu sarakstiem. To vidū arī partijas Saskaņa, no kuras jau otro reizi ievēlēts Nils Ušakovs, un viņu šorīt esam aicinājuši arī uz interviju. Labrīt! Labrīt! Jā, nu kāds ir jūsu redzējums par ievēlētiem 9 deputātiem no Latvijas nākamajā Eiropas parlamenta sasaukumā? Cik laba pārstāvniecība, cik spēcīga balstā būs Latvijas interesi? Aizstāvībā Eiropā. Es domāju, ka mēs redzam pietiekoši labu kombināciju no cilvēkiem, kam ir pieredze jau strādāt Eiropas parlamentu un jaunievēlētiem deputātiem ar jaudu un ar ambicijām. Un šie 9 cilvēku komanda, nu, cik liela mēra vispār var uztvert 9 cilvēkus no vienas valsts strādājot Eiropas parlamentu kā vienot komandu, ir ok. Jā, starp citu, nu, par tādām niansēm runājot, jūs vairs neesat vienīgais bijušais Rīgas mērs Eiropas parlamentā. No tiem jaunpienācējiem, ko jūs mazliet pieminējāt, piebirosies arī Mārtiņš Taķis. Kā jūs teiktu, cik svarīgi tiem jaunajiem būs, lai tie pieredzējušie, kas tur jau ir apgrozījušies, palīdzētu, nezinu, ne tikai sadarbības, bet arī tādā, nu, tiešām iepazīšanas, tās vidas iepazīšanas kontekstā, jo droši vien tāds ieskrējiens ir nepieciešams, kamēr saprot, kā tur vispār lietas notiek. Deputāti no Latvijas, nu tā vienkāršotā valoda, tiek sadalīta starp ļoti lielam vienībam, frakcijam, politiskam grupam. Socialisti un demokrāti, 136 cilvēki. Nu, tas ir vairāk nekā viena mūsu saima. Līdz ar to par katru deputātu no Latvijas pirmam kārtam rūpējas tie kolēģi ar pieredzi, kas ir viņu frakcijas kolēģi no citam valstam. Un palīdzība attiecības, teiksim, padomas sniegšanas starp deputātiem no Latvijas ir atkarīgs tikai no un vienīgais no individuālām attiecībām. Nav svarīgi, tas ir partijas, ka piederība vai kaut kā citādā, kad cilvēki viens otru pazīst, tad viņi dalas arī ar pieredzi. Ja nepazīst, tad, nu, tad tu iesi pie vaciešiem vai nu pie spāņiem. Mm-hmm. Kā zināms, Valdis Dombrovskis jau trešo reizi būs komisārs, vai tas kaut ko būtiski maina, vai tas piešķir Latvijai kādas priekšrocības, varbūt arī uz tādu ietekmes ziņu Eiropā? Dombrovska kungs visdrīzāk dabūs atkal pie nosacījuma, ka Ursula von der Leyen tiks pārvalēt nozīmīgu amatu. Un tas, protams, ja mēs runājam par Latvijas tēlu, Eiropas Savienību, tas ir labi. Vai no tā ir, teiksim, tā taustamā pievienot vērtība, ko var, teiksim, pateikt, jā, mums ir plus 0,5% pie kaut kā. To man grūti pateikt, bet tēlu viedokļa, tas ir labi. Kas ir tās komitejas, kurās jūs pats gribētu darboties, un cik lielā mērā nu, tā iespējamība, ka tās būs tās pašas, kas iepriekšējā sasaukumā nu, tā kā paliek un nemainās? Vai tāds pat nav mērķis? Nē, man ir budžets, man nekas šajā gadījumā nemainās. Manas visas ambīcijas attiecībā par ametiem, par darbiem un par visu, kas ar to ir saistīts, ir budžets. Es nostrādāju 5 gadus un turpināšu darīt to pašu. Es nomainīšu tā saucamo otro komiteju. Tāpēc, ka visam deputātiem ir viena komiteja, kur viņš strādā pastāvīgi, un viena komiteja, ka viņš ir tā kā aizvietotājs. Un es iešu strādāt uz transporta lietu komiteju un uz peticiju lietu komiteju, papildus vēl divas. Bet, nu, tik un tā, absolūtais vairākums no darba tas ir budžets. Un tā transporta komitejas nomaina tādēļ, ka jūs esat aicinājis arī šo Rail Baltica projektu attiecībā, ka esat vērsies ar Eiropas komisiju ar lūgumu uz laiku apturēt projektu un sākt padziļināt auditu. Mana pārliecība, ka Rail Baltica ir vitāli svarīgs projekts priekš Latvijas un mūsu reģionu. Un to, ko mēs redzam tā kā tuvēs katastrofa. Nu tā atklāt runāt. Un mums vajag nevis saima veidot izmeklēšanas komisiju, bet mums vajag, lai viss valdība katru otru nedēļu atrastu uz Briseli, mēģinot un cenšoties šo projektu izglābt. Mums ir projekts, kur mēs nevaram saprast, cik viņš izmaksās. Nevar saprast, cik būs nepieciešams papildus finansējums tieši no valsts budžeta. Jo varbūtība, ka būs papildus finansējums no Eiropas ar esošu finansiālu situāciju un ar visam krīzim apkart, ir 0,0%. Neviens papildus nedos neviena eurocentu. Mēs nevaram saprast apjomus, mēs nevaram saprast ies vai neies savu Rīgu. Mana pieredze no pašvaldības liek man redzēt to, ka varbūtība, ka kaut kas tiks pabeigts atbilstoši laicīgi, ir nula. Ja patreiz valdība joprojām lēma, kādā veida tiks pieslēgt Rīga, tas nozīmē, ka viss, kas attiecās uz šo posmu, ir tikai un vienīgais datoru grafikas un datoru vizualizācijas tādē. Ja mums kaut ko ir jāpabeidz 2030. Gada, tas nenotiks. Un vēl viens drauds ir, ka mums, piedodiet man lūdzu, būs Rīga, ka mums bija pirms 10 gadiem situācija, ka vajadzēja cīnīties ar graustiem, tas ir nepabeigtiem objektiem, nu padomju laikiem, ka mums vajadzēja toreiz jaukt nost. Un ja Rail Baltica ies garam Rīga, tas nav tā, ka Rīga kaut ko foršu neiegūs. Tie jau būs absolūtie zaudējumi. Rīga vienkārši tiks atmesta tā, ka nu, vairs nav pilnvērtīgs galvaspilsētas status. Un šeit ir
Vēl viena lieta, kas ir jāņem vērā. Katra diena turpinot šo projektu, turpinot būvēt apjomus, terēt Eiropas naudu, nezinot, vai mēs tiešām būsim spējīgi pabeigt visu laicīgi, un mums nav apdraudējumu, ka mums visu naudu vajadzēs atmaksāt. Tas nozīmē, ka katra diena tas potenciāli palielinā to apjomu, ko vajadzēs pēc tam atgriezt no valsts finansējuma. Un mums paralēli, mums ir drošība, mums ir situācija uz robežas, mums ir situācija ar skolotājiem, ārstiem un tā tālāk, kur mēs ņemsim naudu Rail Baltikai. Un šajās apstākļos vienīgais atkal mana paralēcība mēģinājums, kā tu izglābt, tas ir apturēt, lai saprast, ko mēs varam pavilt, kur ir mums galvena prioritāte, kas ir absolūta mana paralēcība, ir trase, kas iet caur Rīgu, jo trase, kas neiet caur Rīgu, Latvija nav vajadzīga. Jā, no militāra viedokļa, no drošības viedokļa, jā, bet no visiem citiem aspektiem, ja trase ies savu Rīgu, mēs būsim tik un vienīgai zaudētāji. Mēs paliksim minusos, kā valsts, kā nācija. Jūs tātad esat vērsies ar šo te lūgumu vai kaut kādu, nu kaut vai atbildi, jā, paldies, esam pieņēmuši zināšanai, esat jau saņēmis, un nu, kad varētu būt tāds nu, tiešām lielais lēmums, ka Eiropas komisija kaut ko pēc būtības saka? Es esmu viens no 720 deputātiem, kas ik pa brīdi vēršas Eiropas komisijai, es vēršos ar signālu, ka lūdzu. Šeit ir slikti. Šeit būs vēl sliktāk no visiem aspektiem un ir nepieciešams sākt mēģināt un rast risinājumus. Eiropas komisija no viena deputāta saņems vestulis visdrīzāk neapturēs šo projektu. Un tas nav mans mērķis. Mans mērķis ir, lai mūsu kolēģi, kas strādā ministru kabinetā, lai kolēģi, kas strādā Saeimā, lai astoņi kolēģi bez manas, kas strādā Eiropas parlamentu, darītu visu, lai šo projektu kaut kādā veidā mēs pabeigtu. Patreiz mums vienīgā iespējamais scenārijs nepabeigtas būves, kas pārveidosies par graustiem pēc kaut kāda laika, tā kaste, kas patreiz ir uzbūvēta pie lidostas, tur varēs uztaisīt parkingu un visu. Un zaudējumi miljārdus mērojam. Iepriekšējo 5 gadu laikā, kad bijāt Eiropas parlamentā, jūs signalizējāt Latvijas valdībā šīs iespējamās problēmas par Rail Baltica projektu? To iepriekšējo 5 gadu laikā visu noritēja kaut kā tā, ka nebija redzams, godīgi sākot. Es atceros, strādājot pašvaldībā, mums bija galvenais mērķis, lai maksimāli realizēt šo projektu, lai viņš nesadalītu Rīgu, tā kā Berlīnas mūris, tur bija tāds apdraudējums. Un plus es vēl atceros, sakuma posma bija viena versija, ka trase uz lidostu ies caur Agenskalnu tā kā tunelis. Un paldies Dievam, ka mums izdevies to toreiz protestēt, tādu versiju tomēr apturēt. Ja mums vēl tagad vēl kaut kas būtu izraks pa vidu pie Marazdiķa, nu vēl būtu bedīgāk. Bet pirms dažiem gadiem nu, bija redzams, ka galvenie riski, ka ievilksies, bet riski, ka tas ir sadarzinājums trīs reizes, nu, to mēs tikai tagad dabūjam. Pārāk noslapenots bija projekts? Es varbūt neizmantotu pat vārdu noslepenots. Es teiktu, ka šim projektam ir tik daudz vadības visos līmeņos, nacionālajos līmeņos, vismaz trijos, Eiropas līmeni, Baltijas līmeni, ka tur visdrīzāk pat nevis noslepenošana, bet stipri iespējams nu, mūsu tradicionālais bardāks. Bet jums ir pārliecība, nu, ka sakārtojot šo te vadības jautājumu, vēl kaut kādas citas peripētijas, nu, to projektu vispār ir iespējams veiksmīgi pabeigt, atrast to nepieciešamo naudu un ka tā dzelzceļa līnija kaut kad tiešām ies? Ja visu darīt pratīgi un ja izdosies arī vienoties tālāk ar Eiropu, ka visdrīzāk liela daļa vai svarīga daļa netiks pabeigta laicīgi, tad ir iespējams, ka jā. Mums ir vienīga cerība to pārskatot apjomus un termiņus vēlāk loģiskāk pabeigt. Piedodot man lūdzu, ja mums patreiz drauta, ka mums centrāla stācija izmaksas 1 miljārdu, nu, tas nav pareizi. Tik un nesen Rīgas doma prezentē ar visam vizualizācijam, ka entu gadu laika tik sakārtoti tilti, ielas, un tas ir milzīgs apjoms. Nu, tā, nu, baltas kaudība no manas puses, un tas viss izmaksas 300 miljonus. Visa Rīga ar visiem tiltiem parvādījām un tā tālāk pēc sarakstu. Un šeit 1 miljārds vienai stacē. Un turpat labākais apstākļos būs 6, 7, 8 reisi dienā. Nu, uz lidostu, to, ko viņi dotā brīdī prognozē. Un mums pat nav sācies iepirkums, ja mēs runājam par vilcieniem. Mēs atceramies, cik ilgi mums prasē tas vīvis slāvena sapirkt. Rail Baltica kontekstā, protams, arī cits pašmai aktualitātes klāt arī iespējamās nodokļu izmaiņas, ar ko šobrīd vilcinās dažādi citiem. Un kā jūs vispār redzat, cik stabila ir pašreizējā Ieviks Siliņas valdība? Es domāju, ka tā stabilitāte pārsvara balstas tā ir fakta, ka droši vien nav tādu pašnēcīski noskaņotu politiķu, kas būtu gatavi pārņemt vadību nākamā divu gadu laiku. Priekšā ir divi vēlēšanas cikli, 25. 26. Gads. Varbūtība, ka politiskie spēki mēģinās rīkoties adekvāti, nav īpaši augsta, tāpēc, ka ir vēlēšanās atkal.
Rīgas vēlēšanas kampaņa sāksies visiem politiķiem jau kaut kad septembri, oktobri. Līdz ar to būs no vienas puses liela spriedze, lai šo valdību nomainītu, bet es, nu, droši vien ir tāda, bet es nevaru iedomāties, kas būtu tagad gatavs ieņemt premjerministras vietu. Šī vieta nav tāda forša un silta šais apstākļos. Runājot vēl par augstajiem amatiem Eiropā, avot vēst, ka Eiropas Savienības dalībvalstis vienojušās par Ursulas von der Leyenas izvirzīšanas atkārtot pilno termiņu Eiropas komisijas prezidenta amatā, jūsprāt, viņa tiks pārvēlēta? Pētījumi rāda, ka pēdējās divas reizes no tiem deputātiem, kam bija jābalso par komisijas prezidenti vai prezidentu, balsojums ir slēgts, nebalsoja vidē 13%. Ja šoreiz nebalsos 13%, tad Ursula von der Leyen netiks ievēlēta. Un šis risks, manuprāt, ir ļoti augsts, jo viņa patreiz ir 399 balss vai 361. Sadrumstalotība ir pietiekoši liela. Iespējas viņai sarunāt ar kaut kādam konservatīvam delegācijam tādu slēptu atbalstu. Es domāju, tas diezgan riskanti un var neizdoties. Tā sesija, kas notiks jūlē, pirmā Eiropas parlamenta sesija, būs aizraujoša. Kā pats balsosiet? Nu, es esmu disciplinēts cilvēks. Mūsu frakcija ir vienojušies ar kolēģiem. Es darīšu tā kā visu mūsu kolēģi sociāli demokrāti. Un tas būs? Par pret? Mums dotie brīdi par Ursulu von der Leyen un par piedāvātiem tiem komisāriem mēs balsosim. Vērtiet pēc tam kandidatūras. Skaidrs, paldies, sakosim līdz. Paldies par sarunu šodien. Paldies.